labākajiem. Jo jau šovakar, 17. Februārs, tātad notiks Latvijas sabiedrisko mediju gada balvas Kilograms kultūras 2022 svinīgā ceremonija, kurā izziņos apbalvojuma laureātus. Pretendenti uz balvām izvirzīti 10 kategorijās. Pasākumu šovakar tiešraidē varēs vērot, protams, arī Latvijas televīzijas pirmajā kanālā, Replay LV un sabiedrisko mediju portālā LSMLV, kā arī klausīties Latvijas radio 1 un Latvijas radio 3 klasikā. Bet rīta stundā pie mums ir ceremonijas režisore Linda Olte un Latvijas televīzijas kultūras redakcijas vadītāja Ieva Rozentā. Labrīt! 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 Paldies, ka tu kā gribi modāties dienā, kad būs garš vakars noteikti. Bet ja runājam tiešām par aizvadīto gadu kultūrā, cik ražīgs tas ir bijis un vai tas ražīgums ir rezultējies arī, nezinu, varbūt kādā jaunā nominācijā vai kādos citos papildinājumos? Jā, šogad tiešām bija ļoti daudz pasākumu. Pēc Covida viss ir nācis vaļā un teātri ir visu laiku piedāvājuši pirmizrādes kino, pirmizrāžu raža, rudens raža ir bijusi varena un tāpat koncertzība notiek ļoti aktīvi un mums bija ļoti daudz ko darīt un arī izvēle bija grūta. To jau es laikam saku katru reizi, bet tādas tiešām ir un tiešām bija. Un jāsaka, ka šoreiz mums ir visvairāk nomināciju no visiem kilogramiem. Mēs esam vēl divas pielikuši klāt savam agrākajam sarakstam, un tās ir popkultūra un starts. Jo par popkultūru ir tā, ka mēs tā kā arī varbūt tie, kas dzīvo elitārajā kultūrā, tā kā nu, popkultūra, tas varbūt nav tik svarīgi, bet īstenībā ar to mēs dzīvojam katru dienu, mēs ieslēdzam rādio, mēs visu laiku esam šeit popkultūras apritē. Un starts, mēs gribam dot vārdu jauniem cilvēkiem vai arī jaunā iniciatīvām mākslā un kultūrā, lai tas patiešām atkal tiek pamanīts, novērtēts un kaut kā izcelts. Par pirmizrāžu rāžu kino runājot, jo Lindai jau pašai bija tas drusku ārpus varbūt šī konkurence, konkurs, bet arī sava artava ja, šajā ziņā. Bet kur lielākā berze tāda varbūt vai lielākā konkurence no šīm kategorijām ir bijusi gan izvirzot, gan arī pēc tam tas varbūt tā dramatiski arī jāparāda. Pēc tam ir režijas konceptā, nu, tad sakāpinājuma mūzika. Mēs režiju būvējam vairāk uz tādu baudīšanu un radošumu svinēšanu, ja, ka mēs esam kopā šie radītāji un cik skaisti tas ir, ka mēs esam vienā laikā, vienā platformā, vienā šajā zemē un esam šobrīd tie radītāji. Un tur ir tas režijas koncepts, tāds baigās spriedze dramatisms laikam. Nē, nu, balsojumā bija spriedze. Tas ir izdzīvots. Jā. Es teikšu, tai pašā kino bija ļoti, ļoti grūti ziemas balsojumā, jo mēs zinām, ka rudenī katru nedēļu bija jaunas filmas pirmizrāde un visas šīs filmas ir labas un spēcīgas. Un īstenībā, kad beigās tas saraksts jau tiek publicēts finālā, man liekas, saka, Dievs, tur taču vajadzēja vēl būt tam un tam un tam, bet, nu, diemžēl, kaut kā viss jāierobežo. Varbūt vajag to mērvienību mainīt. No kilogramu tagad pacelties. Tonu! Centneru sākt kaut ko. Daudz, kas krājas un iekrājas. Kā ir ar šo caurvijušo motīvu? Tātad idejas svinēšana, jā? Tāda radošuma. Jā, radošuma, radīšana. Jo tad, kad jā, es sāku domāt, nu, kā apvienot popkultūru, kino, teātri, literatūru. Nu, kā tas ir. Jā. Un kaut kā man atnāca tā sajūta, jā, kad visi šie te nominanti ir radīšana, ka viņi visi ir kaut kādā brīdī sēdējuši pie galda vai kaut kur staigājuši gar jūru un tā ideja viņiem ir atnākusi un tad viņi ir realizējuši to. Un tad arī visu šī pasākumu, šīs ceremonijas laikā mēs mēģināsim nu, pētīt un interesēties un domāt par to, nu, no kurienes tad mums nāk idejas, kā tas vispār notiek. Jā, nu viss ap šo radīšanu radītājiem. Anta Aizupe un Edgars Raginskis tad būs tās meklētāju personifikācijas. Jā. Jā, un Toms Auniņš, komponists un multimākslinieks, arī būs ir ļoti spēcīgs smagsvars šajā pasākumā. Paredzēts viņš uz vietas ceremonijas laikā radīs muzikālo noformējumu. Jā, man šķiet arī, ka runājot par to dažādību, man liekas, ka tas ir ļoti interesanti, ka tieši šajā balvā satiekas gan kino, gan mūzika, gan teātra cilvēki. Viņi arī atnākot šeit uz televīziju, visi fiziski satiekas un tas nenotiek bieži, jo parasti tomēr katrs mākslas nozare dzīvo tādu savu dzīvi. Un šeit ir viņi visi tā kā satiekas kopā un tas arī ir pavisam savādāk, kas mūs atšķir no citām balvām. Nu, Kilograms kultūras jau cik 10 gadi, jā, 11 sanāk vai jā, nu, jau. Būs 12. reize, kad pasniegsim. Būs 12. reize, nozīmē nu, diezgan pamatīgi tā pieredze arī krājas. Jums pašām
ir kāds pārsteigums vēl joprojām par to, kādā virzienā evolucionē šī balva? Ir gan arī kategorija pārsteigums, es saprotu, bet nu, ārpus tās vispār kopumā. Nu, īstenībā ir tā, ka mēs sākām pavisam vienkārši mazā Simgram kultūras studijā, un tā nebija tāda ceremonija, tas bija vienkārši raidījums, bet mēs to pieskaitām. Un tas viss sākās to, ka mēs klasiskajos mākslas žanros to balvu pasniedzām, tur mūzika, teātris, arī kino, bet tad tā evolūcija, ja tā varētu teikt, ir tieši tāda, ka mēs sākam šo žanrus jaukt kopā un izveidot savas kategorijas, kas no citas puses liek paskatīties to visu tāda kā jā, pārsteigums vai gada notikums, arī mantojuma kategorijā dažādi žanri ielaužas un arī startā tagad. Un, jā, tas, man liekas, ir interesanti un atšķir mūs no citiem. Mēs tieši ar Gustu atšķirvēdāmies, ka gana daudz laikam tomēr kultūrā palaidz garām, skatoties tās nominācijas. Tā kā es pieļauju, ka tā ceremonija iespējams daudziem ir arī iespēja, ja nav tik aktīvi sekots līdz paskatīties, un tādu kā atskatu, kas jā. Tad ir noticis, vai ne? Un daudz ko jau vēl arī droši vien baudīt. Iziet cauri šķirtiem enciklopēdiskā koncentrētā formātā. Man arī tā sajūta, jā, ka tas patiesībā tāds kultūras gada apskats. Jā, nu, protams, ļoti tāds sašaurināts, jau caur sietu izlaists, bet tieš,